Raidījums Latvija Eiropas mājām tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, jaunā Eiropa parlamenta pirmā sesija rīt pilna spārā. Eiropa parlaments jau paguva ievēlēt vadību, kā arī nobalsot par jaunu Eiropas komisijas prezidentu Ursulu von Leinu un Ursula von Leina nomainīs līdšanai prezidentu Jean-Claude Junckeru. Tas notiks jau 1. novembrī, bet par to, kas pašlaik notiek Eiropa parlamenta, mēs tūlīt pat parunāsim ar Eiropa parlamentu deputātu Andriju Ameriku, kurš tieši tagad atrodas Briselē, un mēs palūksim mūsu skaņu režisoru ar viņu sazināties un gaidam signālu. Jā, gaidam signālu. Jā, es tikai gribu atgādināt, ka... Jā. Labdien, Amerika kungs. Labdien. Jā, nu varbūt par jūsu iespaidiem par darbu Eiropa parlamenta, tomēr jums ir bagāta politiska pieredze. Bijat arī Saimas deputāts un Saimas vicespikeris. Ilgus gadus strādājat arī par vicemēru Rīga. Kas, ar ko atšķiras Eiropa parlaments? Varbūt no Saimas, varbūt no Rīgas domas arī. Nu, man ir jāsaka tā, ka Eiropa parlaments ir, nu, varbūt citādi pilnīgi uzbūvēts, ja mēs saprotam, ka Latvijā, piemēram, ir skaidra pozīcija, kurā tātad ir attiecīgi deputāti strādā un, nu, piedāvā savus risinājumus, un ir opozīcija, kas viņus kritizē. Un tā ir diezgan strikti nodalīta. Tad Eiropa parlamentā viss 751 deputāts, kas ievēlētu no visām Eiropas valstīm, tad viņš būtībā dara tieši pretē. Viņi visi ir pozīcijā. Nav tāda, jā, teiksim, strikta nodalījuma. Nav opozīcija. Un tā pozīcija izpaužās tādajādi, ka, nu, tā politiskā grupa, kurā ir vairāk deputāti, nu, tātad viņai ir lielāks iespējas paust savu viedokli debatēs, lielāks iespējas tātad izpausties, jo mazāka grupa, jo mazāks ir šīs te iespējas. Nu, es tātad esmu strādājis parakstī līgumu tātad ar sociāldemokrāta grupu Eiropā, tā ir otra lielākā aiz tautas partijas. Nu, tātad ir diezgan plašas iespējas arī, nu, izpausties tātad runāt debatēs, būt uzklausītam, jo mazāka grupa, jo, nu, tātad jā, šodien Eiropa parlamentā ir 7 politiskās grupas, tātad tautas partija pat lielākā 182, tad sociāldemokrātiem ir 154, ieskaitot mani. Un tālāk jau trešā grupa ir tā tie liberāļi, kuriem ir ap 100, 108, nu, un pārējie jau ir tajā vieglajā svarā mazākās grupas. Nu, un attiecīgi tas ir tas, kas varbūt atšķir no tāda ikdienas, kā mūsu izpratnē, kā strādā politiķi. Bet līdz ar to mēs varam uzskatīt, pat cik jūs esat tomēr otra lielāka grupa, tad arī jūsu vēlētājiem arī ir lielas cerības kaut ko panākt, nu, teiksim, pēc Latvijas, pēc viņiem. Nu, es domāju, ka ir ļoti tādas, varbūt mēs it kā esam tālu, un Eiropa ir tālu, un Latvija ir vairāk tomēr savas vietējās problēmas risina. Bet tagad pat šonedēļ notika tātad šī transporta komitejas sēde, kurā es tātad arī darbojos, un es pārstāvu tātad šo sociāldemokrātu grupu lielo, tātad pārstāvu Latviju, Lietuvu, Igauniju un Somiju. Šajā transporta komitejā es viens tikai deputāts no visām šīm trim valstīm. Un tas, nu, tā debata pašlaik ir tāda, ka vēl iepriekšējā parlamentā ir pieņemts speciāls tāds regulējums likums, kurš nosaka, ka tiek ierobežotas tiesības kravu pārvadātājiem no mūsu valsts un arī no šī visa reģiona pārvadāt kravus pa visu Eiropu. Nu, kas šobrīd notiek, un tas ir apmēram 15 tūkstoši darba vietas, nu, kuras attiecīgi tātad, nu, nākotnē varētu tikt diskriminācija ierobežots, un ko ir panākusi Spānija, Itālija,
dienvidi, dienvidi pret ziemeļiem. Un tagad notiek diezgan liela debata, lai šo lēmumu projektu atgriezt atpakaļ, jo pretējā gadījumā tā tad liela daļa no, nu, piemēram, tas nosacījums ir viens, ja, teiksim, kāds kravu ved no Rīgas uz, piemēram, uz Parīzi, tad, un tālāk, piemēram, Parīzē ved varbūt uz Amsterdamu, tad šobrīd nosacījums paredz, ja tu esi aizvedis kravu no Rīgas uz Parīzi, tad tev jābrauc apakaļ obligāti, no Parīzes apakaļ uz Rīgu, un tikai tad tu var atkal braukt kaut kur uz nākošo punktu, kur vest kravu. Tas absolūts nozīmē, kaut kāds, ka tiek ierobežota šī mašīna kustība, un tas tagad arī, nu, Somija ir prezidējošā valsts, nu, pat arī transporta komitejā, nu, pat vakar mēs klausījāmies Somijas transporta ministra, kas tagad ir galvenā pa visu Eiropu, nu, tātad kādā veidā mēs spēsim tomēr izvairīties no šī, manuprāt, viena no lielākajiem konfliktiem, kas tagad Eiropas Savienībā briest, tas ir, nu, šī kravu pārvadājuma regula. Ja mēs runājam arī par tādu lielu priekš Latvijas tādu megu projektu par Rail Baltica, vai ir cerība, ka šis projekts vispār iztenosies, jo būs jauna Eiropas komisija, mēs zinām, ka Lielbritānija no droši vien aizies no Eiropas Savienības, kā jūs prognozējat? Es domāju, ka tas ir visai Latvijai un Baltijai, un kopā šis projekts ir ļoti svarīgs, lai viņš tiktu realizēts, viņš ir sākt. Un Eiropa ir, nu, jau iepriekšējā sasaukumā piešķīrus tam naudu. Tas lielākais risks un apdraudējums šobrīd ir tas, ka no tā brīža, kad sāk realizēt šo projektu, tas projekts var pat divas un trīs reizes sadārcināties. Jo tas, kad nauda tika piešķirta, bija viena situācija, tad attiecīgi rēķinoties, nu, Latvijas mērogā, lai izbūvētu šo trasi, tas Latvijai apmēram tika rēķināts, ka tas maksās 2 miljārdi eiro, kas, nu, teiksim, kur 85%, nā, tas ir apmēram 1,7 miljārdi eiro nāk no Eiropas Savienības, un Latvijai no savu budžetu būtu jāpiemaksā apmēram 300 miljonu eiro, nu, lai tātad attiecīgi šis Rail Baltica realizētos. Tagad, kad veidoja šie iepirkumi, kad atkal ar katru gadu, nu, daudz kas paliek dārgāks, nu, vienīgais, kas risks šobrīd ir, ja tas projekts tajā būvniecības etapā, teiksim, šīs cenas no 2 miljārdiem nodubultosies uz 4, es, nu, saku šobrīd nosacīt, tad bez šaubām būs liels debats, lai mums būs ļoti jācīnās šeit Eiropas arī parlamentā, un kad apstiprinās arī šo daudzgadu budžetu, lai mēs saglabātu arī, nu, šo riska zonu pie šī sadārdzinājuma, lai šis projekts nebūtu apdraudēts. Tātad es uzskatu, ka viņš ir ļoti svarīgs, viņam, jebkurā gadījumā, ja mēs nepaņemsim šo Eiropas naudu mēs, taču Eiropas naudu paņems Portugāļi, Spāņi, Itāļi, jebkurā gadījumā tā nauda tiks notērēta. Bet ir skaidrs, ka šodien tas sadārdzinājums rada papildus riskus. Tomā, jūs arī esat partijas gods kalpot Rīgai priekšsēdētājs, ko jūs vispār, protams, ka jūs sekot līdz tiem notikumiem, kas notiek vispār Rīgas domē, jūs prognozi, kā jūs prognozējat, vai izdosies tomēr izvairīties no ārkārtas vēlēšanām un vienoties? Es ceru, ka lielākā daļa tomēr to deputāti, kas ir ievēlēti Rīgas domē, ir ievēlēti tāpēc, lai strādātu rīdznieku labā, lai strādātu, nevis savstarpēji cīnītos, kurš ir gudrāks, jeb kuram ir labāka frizūra un kurš ir tiesīgi to vai citu krēslu ieņemt. Līdz ar to es ļoti, man cerība ir, ka tomēr, nu, šie deputāti spēs vienoties. Gods kalpot Rīgai partija ir izvirzījusi savu mēru kandidātu Oļegu Būrovu. Tātad par Oļegu Būrovu visticamāk balsojums notiks 19. augustā, tātad tā ir pirmdiena, nu, kad arī mums taps skaidrs, vai ir vairākums deputāti, kas grib strādāt tālāk un ir gatavi apvienoties, lai realizētu gan tos vēlēšanu solījumus, gan arī vispārējo, vai arī lielākai daļai šobrīd ir kāds cits intereses. Jo es gribu teikt, ka ja netiks apstiprināts Oļegs Būrovs, netiks ievēlēts, tad, nu, ar 99% varbūt būs ārkārt vēlēšanas. Cita vairāk kandidātu uz domas priekšsēdētāju, nu, praktiski nebūs. Bet, cik es sapratu, gods kalpot Rīgai, jebko gadījumā ir gatava ārkārtas vēlēšanām, ja viņi būs, protams?
Nē, nu, ja ārkārtas vēlēšanas būs, tad noteikti tās partijas, kuras jau ir ilglaicīgi strādājušas, un tāda ir arī gods kalpot Rīgai, nu, skaidrs, ka mēs arī iesim uz vēlēšanām, piedāvāsim tālāk savu rīcības programmu, vai kopā ar saskaņu, vai atsevišķi, to vēl mēs lemsim. Bet mēs esam strādājuši blokā visu šos gadus, un nu, mēs arī turpmāk esam tuvākie partneri, ja runājam par tiem atsevišķiem deputātiem, kuri šobrīd arī rada to lielāko haosu Rīgas domē, nu tad viņiem būs noteikti jāmeklē, viņam aiz darba bīruži būs jāiet vai jāmeklē kāds cits darbs, jo aiz viņiem nav partijas, un es nedomāju, ka kādu no esošām partijām viņi pieņem savās rindās, zinot, ka viņi vienreiz jau ir piemānījuši, jau, kā lai saka, pieņēmuši lēmumu aiziet. Līdz ar to es gribētu īpaši uzsvērt to, ka, manuprāt, ir ļoti svarīgi, tīpaši tagad rudenī gatavot jau nākamā gada Rīgas domas budžetu, pat nevis mēra ievēlēšana ir tas, bet gan, nu, tā koordinētā darbība savstarpējā izpratne par to, kā nu, nākotnē pildīt solījumus un apstiprināt nākamā gada Rīgas domas budžetu. Jā, mēs vēl runājam par Eiropa parlamentu, cik zināms Eiropa parlamenta darbojas arī sadarbības grupas ar trešajām valstīm, jums arī bija plāns iekļauties vienā no grupām, man liekas, kas strādā Centrālā Āzijas un Vidus Āzijas valstīm, vai izdevas? Jā, tad es izvirzīju sev mērķi strādāt tādās grupās, kuras varētu sekmēt Latvijā jaunu darba vietu radīšanu, kas ir saistīts ar tranzītu politiku, un tad ir apstiprināta šīs sadarbības grupas Eiropas parlamentā sadarbībā ar tiem parlamentiem, nu, kas ir ārpus Eiropas Savienības bloka. Un es tātad esmu pilntiesīgs loceklis sadarbībā ar Vidusāzijas grupu, Vidusāzijas valstu parlamentiem. Tas ir Kazahija, Uzbekija, Turkmēnija, Kirgīzija, Taģikija. Un tātad ar ļoti lielu iespēju rudenies varētu būt arī viens no šīs grupas vadītājiem. Un otra grupa, kur es izvēlējos, kurā es esmu tā kā aizvietotājs, jo deputāts var strādāt vienā kā pamatotra aizvietotājs, es izvēlējos sadarbību ar Krievijas parlamentu. Es teiktu, ka no visām trim Baltijas valstīm es esmu vienīgais šajā grupā sadarbībā ar Krievijas parlamentu. Un tas arī ļoti svarīgi. Mēs esam kaimiņi. Jā. Mēs esam kaimiņi, un ja mēs runājam par šo tranzītu, par ekonomiskām attiecībām, tad šis Vidusāzijas grupa un Krievija, es viņu uztveru kā vienu ļoti būtisku un svarīgu virzienu Latvijai. Tas, ka mums šodien ir vēsas attiecības, tas, ka mums šodien ir starpvalstu varbūt tāds augstuma periods, tas nenozīmē, ka mums nav jāzina, ko domā Krievijas parlamenta deputāti, ko domā, kādā veidā mēs tomēr šo dzīvi mainīsim. Un es uzskatu, ka lielā mērā ir ļoti svarīgi arī būt lietas kursā par šīm visām lietām, un tāpēc es kā otrā, man delegācija ir sadarbība ar Krievijas parlamentu. Labi, paldies jums, vēlam veiksmē arī Eiropa parlamenta, un ceram, ka arī izdosies stabilizēt situāciju arī Rīgas domi. Jā, es arī tā ceru. Jā, paldies. Eiropa parlamenta deputāts Andris Amriks pa telefonu no Briseles. Paldies un tiksimies pēc nedēļas.